Re, viss ēters ir te! Startautiskais festivāls Čelo Cēsis dibināts 2015. Gadā un kļūs par pirmo gadskārtējo Čelo festivālu Baltijas un Ziemeļvalstu reģionā. Tā mērķis ir atklāt klausītājiem Čela unikālo balsi un dažne dažādo skanējumu, gan pasaules slavenu, gan jaunu mūziķu sniegumā. Galā koncerta pirmajā daļā pirmoreiz Latvijā viesojās ungāru čela virtuos Ištvāns Vārdai, uzstājoties kopā ar Lietuvas Nacionālo simfonisko orķestri diriģenta Modesta Pitrena vadībā. Kāpēc es mīlu čelu? Jo čels mīl mani, jo tas ir ļoti cilvēcisks. Čela diapazons ļoti līdzinās cilvēka balss diapazonam no zemākā līdz ļoti augstam reģistram. Un, kad spēlē, tas guļ man uz krūtīm un es jūtu rezonanci visā ķermenī. Tāpēc domāju, ka tā ir ļoti jauka rezonance ar publiku. Man tas vienkārši patīk. Es kā čelists, es redzu, ka es tiešām sabraucu čelisti no visas Latvijas, un tā ir vieta, kur mēs varam satikties, un kur mēs varam dzirdēt kaut ko pilnīgi jaunu, gan priekš mums, gan priekš visas pasaules, un tas ir unikāli. Koncertā Ištvāns Vārdai interpretēja savu tautiešu čelista un komponista Andrāša Mihaja čelo koncertu. Viņš vispirms ir leģendārs mūzikas pedagogs Lista akadēmijā Budapeštā. Viņam ir ļoti plašas zināšanas mūzikā. Komponēšana ir daļa no viņa hobija. Pārzinot čela iespējas, viņš ir uzrakstījis ļoti izaicinošu čela koncertu, kas balstās ungāru melodijās. Koncerta otrajā daļā pirmā skaņojuma piedzīvoja Artura Maskata otrais čela koncerts, kas tika īpaši pasūtināts šim festivālam. Darbs veltīts talantīgajam latviešu čelistam Kristapam Bergam, kurš ar Lietuvas kolēģiem tiekas jau otro reizi. Es pat tagad īsti godīgi sakot nezinu, kā es jūtos, jo tas pagāja tik ļoti ātri, ka tad, tā kā tiešām sapnis piecēlos. Artura mūzika, viņa uzrunāja man ļoti personīgi un mums bija ļoti jauka sadarbība un jā, viņš ļoti iedvesmoja. Es iedvesmu atradu Šekspīra sonetos, jā. Man likās tāda ļoti skaista un dziļa mīlestības dzeja, kas tur ir. Un man pašam tāda īpaši tāda pašlaik tāda sajūta mēģināt vairāk vēl no Šekspīra saprast, ja varbūt, ka vēl kādi darbi būs ar šo ģeniālo dižgaru saistīt. Ļoti Maskats patika, ārkārtīgi. Un Bergu arī es pirmo reizi dzirdēju klātienē, ja? Nu tik emocionāls puisis, tik temperamentīgs. Ļoti, ļoti patika. Festivālā Čelo Cēsis viesojās Aneta Lesīte un Ziguri Cēcēns no Latvijas televīzijas.